esam gatavi tiešraidei. Brīnišķīgi. Nu, ko? Man baigi spīd acīs, protams, gaismas, bet man ir milzīgs prieks redzēt tik pazīstams sejas. Man ir tāda sajūta, ka mēs esam kādā no mūsu tādām darba grupu mītiņiem, kādā no workshopiem, un ka mēs esam reāli tāda ģimeniska sajūta. Es ticu, ka šis vārdu salikums, ko mēs esam pietiekami izaicinoši pieteikuši, industriālā ilgtspēja, ir pietiekami jauns arī mums un arī jums. Un tieši tāpēc mēs sapratām, ka ir jāveido, ir jāatklāja šāda saruna, ir jāatklāja saruna tādā fóruma formātā un nevis kārtējā darba grupa kādā no ministrijām vai seminārs, kurā kāds tad šeit no zāles priekšas klāstīt par to, kā mums ir lietas jādara, bet sanākt kopā vietējiem uzņēmumiem, Latvijas uzņēmējiem, Latvijas industrijām, industriju pārstāvjiem, biedrībām, pašvaldību pārstāvjiem, arī dažādu organizāciju pārstāvjiem, lai, es teiktu, padarbotos ar šo tematu, nedaudz viņu paķidātu, saprastu, kas mums no tā, kas mums un kāda ir iespēja, kāds ir potenciāls, kādi ir izaicinājumi. Un ir pietiekami normāli un ir forši, ka viedokļi mums var šajā arī atšķirties, ka kāds var teikt, hei, gaidam to omnibusu, lai mums tā ilgtspēja pilnīgi ir norakstāma, bet otri var teikt, ka mēs jau esam sākuši investēt, ejam šo ceļu, ejam šo strategy of winning. Šis fórums noteikti ir tāds sarunas aizsākums, tāds kā kick-offs. Un man tiešām ir prieks, ka ar lielāko daļu no jums mēs esam kaut kādā veidā sastrādājušies, bijuši kopā, runājuši, saskārušies caur dažādiem formātiem un pieredzēm. Šodienas plāns ir ieskicēt, nokartēt šos industriālās ilgtspējas laukumu caur mūsu pašu pieredzi. Un jā, mums būs kāda saruna šeit tādā priekšplānā, diskusija, paneļa diskusija, vairāk jau diskusija, bet piefiksējiet kaut kādas lietas, kas jums aizķerās gan sarunas laikā. Saruna ir domāta tikai tādēļ, lai jums būtu par ko runāt tālāk jau mūsu pasākumā otrajā daļā. Man ir ļoti paveicies, un es ar to vienmēr lepojos, paveicies strādāt tiešām ar zīmoliem, ar organizācijām, kuras ņem lietas savās rokās, uzliek piedurknes un dara. Un tas ir arī projekts Kore, kas ir tāds pirmais pieteikums, un jūs šeit esat arī kā pirmie, kas dzird Kores stāstu. Kore ir mēģinājums parādīt, ka mēs varam izdarīt, un ka tas tiešām ir ļoti vērtīgi un saimnieciski darāms. Un mēs neesam, tā teikt, pirmo reizi ar pīpu uz jumta, un es domāju, ka ik viens no jums šeit ir pazīstams ar NP Properties. Mums ir bagātīga pieredze jau esošo industriālo parku attīstībā un kā pirmajām industriālo parku attīstītājiem. Protams, ka mēs esam savu veidu celmlauži. Mums ir jārāda, uz kurien tad mēs varam iet un ko tad mēs varam darīt. Un Kores projekts ir tiešām mēģinājums parādīt to ziemeļu zvaigzni, uz ko mēs varam tiekties, kā mums būtu jādara. Un mest pie malas visus aizbildinājumus, ka, hei, ko tad Latvijā? Tas taču ir kāds centrāla Eiropas produkts, un droši vien, ka tie uzņēmēji, kas centrāla Eiropā būtu ieinteresēti. Ticiet man, diezgan bieži saņem jautājums, jums tad tie klienti, tad jau jums ir pieteikušies? Liekas, bet, hei, ik viens no jums ir šīs ekosistēmas daļa. Un tā mūsu 4. adrese, tātad mūsu 3 jau esošajiem parkiem pievienojas 4. parks Salaspils novadā, Atsonē, Atsonas ciemā. Un
Es mēģināšu jums uzburt to Aconas vēsturi, jo Acona un šī Salaspils daļa ir ar ļoti bagātu industriālu vēsturi. Un tas, ko jūs noteikti esat redzējuši un pamanījuši, ir TEC 2 augstie torņi, dūmeņi, granīta ielas, piesātinātā satiksme. Arvien piesātinātākā satiksme mēs noteikti arī šim jautājumam nedaudz pieskarsimies. Mēs ļoti lepojamies ar to, ka kori var būt Salaspils novadā un ka nav jāmeklē īpaši kāda teritorija, jāpiemeklē šāda parka attīstībai. Jau vēsturiski šī teritorija tika plānota kā industriāla sabūves teritorija un viens no NP Properties parkiem. Bet laika gaitā, pateicoties laikam, mums ir iespēja viņu pārdefinēt. Pārdefinēt tā, kā mēs redzam visu šo attīstību. Un ir, man liekas, super svarīgi, ka mēs izvirzam šo ambīciju, ka mēs esam tiešām šis pirmais aprites industriālais parks Baltijas valstīs. Un vēl svarīgāk, ka mēs uzliekam šo punktu uz kartes arī pasaules mērogā. Jā, daudzi no jums varbūt ir pat dzirdējuši šo eko-industriālo parku vadlīnijas vai ietver struktūru, pēc kurām vadās jau realizēti 40 parki. Bet ja mēs tā uzliktu tādu kartējumu, tad lielākoties tie būtu tādā globus centrālajā daļā. Šī ir mūsu iespēja, mūsu ambīcija uzlikt šo Kores parku uz šīs lielās eko-industriālo parku kartes. Un kā to izdarīt? Un tieši tā, kā tad definēt, kas tad ir tāds ilgtspējīgs, apritīgs industriālais parks? Jaudas kopiena parkā, tad mēs gan paši ražosim, gan paši patērēsim 25 megavatus pieejamo jaudu, ne tikai elektrība, bet arī tvaiks, arī atjaunīgie resursi un dažādi veidi resursi, par kuriem noteikti mēs varēsim parunāt arī detāli tālāk. Industriālās simbiozes kvartāli. Tad šīm ir ļoti būtiska loma tieši šajā plānošanas līmenī. Jo, lai saprastu, kāda ir šī parka ietekme uz vidi un ilgtermiņa tāda loma, mums bija jāsaprot, kas ir tie ietekmes punkti. Un mēs sapratām, ka būtībā šie sektie laukumi, būsim reāli. Es domāju, ka lielākoties, tā skatoties, tie, kas ir ražotāji, jūsu ražotnes izskatās kā nosveltāts aukums, uz kur atrodas tāds bloki, tādi ražošanas bloki. Ja mēs tā skatāmies no tā, kā mēs gribētu redzēt šādu parka ekosistēmu, patiesībā kādu slodzi tā uzliek pie šobrīdējām klimata apstākļiem, mums ir kaut kas jāmaina tajā, kā mēs plānojam šos sektos laukumus. Tad mēs minimizējam nepieciešamību asfaltēt laukumus, vai pareizāk sakot, ļoti gudri tos plānojam, lai tiešām saprastu, jā, te mums vajag asfaltu, bet šeit mēs varam izmantot minerālu materiālu vai drupinātus materiālus vai otrreizējos drupinātos būvmateriālus vai dažādi veidi citas īstenībā tehnoloģijas, kas palīdz mums infiltrēt lietus ūdeni un apkārtējo, mitrumu. Tāpat laikā ir tā otra puse. Ar vienu mums it kā vajag kaut kādā veidā ūdenim ļaut pēc iespējas ātrāk pašam noticēt, bet otrs ir darboties ar ūdeni kā resursu. Būtiska komponente šāda aprits industriālā parka kontekstā ir tiešām darbs ar ūdeni kā resursu, ar lietus ūdens uzkrāšana, lietus ūdens ievalkas, ja tā varētu teikt, tātad vietas ieplakas, kurās ūdens pats var sakrāties un pats var attecēt. Otrs ūdens stāsts, un patiesībā ūdenim ir vēl 7, varētu teikt, stāsti, kas sadalās sīkākās daļās, bet ir nodrošināt to, ka ir pieejams otrreizējās izmantošanas ūdens, jeb tehniskais ūdens, jeb pelēkais ūdens, kā kurš to sauc, un tas arī nav jautājums, kas ir vienkārši risināms. Bet izturēties pret ūdeni kā pret tiešām resursu, kas mums nav bez izmēra, kas nav mums vienmēr garantēts. Ja? Un izturēties pret šo resursu arī saimnieciski, arī industriālā teritorijā.
Netipiski, un tas varbūt būs viens no mūsu tādiem jautājumiem, par ko apspriest. Mūsdienās nav industriāla teritorija iedomājama bez arī kaut kādas dzīvojamas funkcijas, jo cilvēku migrācija pēc darbu meklējot, pārvietojoties, migrējot, pēc darba iespējām ir ļoti attīstīta, un īstenībā tas ir arī mūsu potenciāls. Skaidrs, ka visi Salaspils iedzīvotāji jau netiks nodarbināti šajā te parkā. Un tad ir tie plašais jautājums spektrs, kas tad būs tie kas darbosies parkā, kas būs tie, kas dzīvos, vai tie būs salaspilieši, vai tie būs pierīgas cilvēki, vai tas vispār ir jautājums plašāk jāatver no migrācijas skatu punkta. Lūk, tātad simbiozes kvartāli, te es lieku jums nedaudz aizdomāties par to, par savām vērtību ķēdēm jūsu industrijā, jūsu uzņēmumā, kas ir jūsu piegādātāji, no kurienes jūs ņemat resursus, uz kurieni jūs tālāk dodat savu produktu. Un tas ir viens veids, kā uz to skatīties, un otrs, kas ir tas, kas jums paliek pāri, kas ir jūsu ražošanas atlikumi, kas ir atkritumi, par ko bieži vien droši vien jūsu dabas resursu nodoklis ikgadējais. Ja? Bilancē nemaz nav tik priecīgs. Ja? Tātad, kas ir šie fragmenti, ar kuriem vēl jūs kurus varētu pārvērst nevis mīnusā, bet pārvērst viņu plusā. Un tas ir šo simbiozes kvartālu jautājums, kur vienas industrijas ietveros uzņēmumi var mainīties šiem resursiem, var nodot tos patiešo, apējot, piemēram, tādu poligonu, kurā tiek atkritumi tālāk pāršķiroti un nodoti, bet nododot resursus, kas paliek pāri, patiešo. Protams, ka tas prasa arī papildus infrastruktūru, un tas nav tikai ar kartiņu pārbraukt pāri uz kaimiņu ražotni. Tas prasa arī infrastruktūru, iespēju nodot lieko siltumu, ja? Piemēram, vai to pašu lieko tvaiku, vai dažādi veidi citus produktus un citā formā. Tātad co-living, co-working funkcijas, kas šajā gadījumā, kāpēc mēs izvēlējāmies arī šajā teritorijā tās iekļaut, atkal skatoties no tā, ko pati teritorija mums dod un rāda. Kādas ir tās ģeoloģiskās iespējas, cik daudz smagu apbūvi tā var vispār pacelt, ja? Vai pilnībā nosusinot teritoriju, mēs tiešām kaut ko iegūstam. Mēs saprotam, ka mēs ar to neiegūstam un ka tas nepavisam nav tas, ko mēs vēlamies. Ja? Kopienas mobilitātes punkts, jeb mums vienkārši dabiski ir nākus līdz šī misija domāt par apkaimi, domāt par atsoni kā par vietu, uz kurieni nevis tikai cilvēki dodās uz darbu un atpakaļ, bet kā arī kādu kopienas aspektu. Mobilitāte, Granīta iela, daži no uzņēmumiem dala ar mums Granīta iela, vai ne? Paši zināt, kādi izaicinājumi tam nāk līdzi. Un jā, sadarbība vai vispār kāda darbība ar Latvijas valsts ceļiem būtu super tāda laba un atverama, lai mēs varētu tālāk arī tiešām attīstīt. Tātad, jebkāda šāda jauna attīstības projekta prezentācija, pieteikums nav tikai stāsts par šo projektu vai par ēkām, vai par apbūvi, vai par laukumiem, bet ir tiešām stāsts par to, kā mēs mainam to infrastruktūru apkārt, kā mēs viņu, varētu teikt, tā savērpjam kopā, kā veidojās tas dabiskais tīklojums ar dzīvojamām funkcijām, ar apdzīvotām vietām un industriju, lai neveidotu, vai pareizi skatu īstenībā šobrīd sabiedrībā mazinātu šo robežšķirtni, kad lūk, rekur te ir tā drūmā industrija un rekur mēs šeit iedzīvotāji. Jā, noteikti daudz no jums ir interesējās par to, kad tad tas notiks, jā, lai nav tā, ka Gunita šeit rāda tikai tādas foršas vizualizācijas un uzbur vīziju un viss ir skaisti iepakots, bet kopējā teritorija būtībā tādā detāla plānojuma tvērumā ir pat 60 hektāri, bet ja mēs izņemam ārā aizsardzības zonas un augstsprieguma līnijas un tā tālāk, tad mums paliek tādi 50 hektāri, kas ir ļoti, ļoti īstenībā daudz. Arī uz mūsu tādu apjomu pēc industriālas teritorijas mēs tur saredzam savus 20-30 ražotājus.
kas būs milzīga vērtība noteikti pierīgai. Ja jūs dzirdat cauri, kas varētu būt šie uzņēmumi, kurus interesētu šeit būt, viņus interesē pievienotā vērtība, viņus interesē kaut kas vairāk, ne tikai vienkārši saražot ātri un lēti. Ja? Un jau nākošajā gadā jau būs pieejami pirmie 10-12 tūkstoši kvadrātmetru. Liena gan jau mums vēl precizēs, kuri savā veidā radīs to priekšzīmi, kā tad viņiem vajadzētu izskatīties. Un atkal ieejas vārti, ja tā varētu teikt, ja? 26. gadā. Jā, nu ko? Skaisti iepakots kārtējais industriālais parks, bet ne pavisam. Mēs tiešām uz šo skatāmies kā uz jaunu industrijas standartu un pirmkārt jau darām to mājas darbu paši. Pirmkārt jau risinam šos izaicinājumus paši savos parkos, šobrīd ejot cauri pārbūvēm, rekonstrukcijām, darbs ar klientiem. Un reizē skatoties uz to, kur mēs ejam un kādu standartu mēs gribam rādīt, kā priekšzīme arī citiem, gan attīstītājiem. Un es nerunāju šeit tikai par Latviju vai pat Baltiju, bet daudz plašākā mērogā. Jauns industrijas standarts tāpēc, ka to var arī izmērīt. Un mēs esam uzskaitījuši katru oglekļa vienību, ko vien varam jau plānošanas periodā. Par šobrīd šeit stāvot jau varu pateikt, kāda būs šī parka ietekme. Un tas, ka jebkurš ražotājs nākotnes parku jau iegūs šo offset, jeb šo atlikto oglekli, arī noteikti ir racionāla, bet jebkurā gadījumā vērtība. Materiāla plūsmas kartēšana ļoti praktiska lieta, kurš bieži vien uzņēmumu tiešām atdurās pie tā, ka kurienes kas plūst. Un tas ne tikai uzņēmumu vērtību ķēžu ietvaros, bet arī, protams, industrijas ietvaros. Mēs palīdzam to izdarīt, lai saprastu, kāda ir vislabākā racionālā tāda vērtība un ieguvums starp uzņēmumiem, kas atradīsies parkā un ne tikai. Ja? Mēs runājam par daudz lielāku ietekmi. Rīga, Pierīga, Ropaži. Un arī daudz no jums šeit mums kaimiņos tuvāk un tālāk. Enerģētika kā pakalpojums, Energy as a Service, tie, kas ir pazīstami ar Nordic Partners un grupas uzņēmumiem, arī šo jūs noteikti esat saskārušies, bet pavisam noteikti enerģijai ir atsevišķa loma šajā te parkā, lai maksimāli izvairītos no zudumiem un nepieciešamības kaut kā dalīt to infrastruktūru, bet nodot resursus patiešo. Un stāsts, par ko daudz ir pārsteigti, un man ir prieks, ka šeit ir gan gusts, gan arī daudz ražotāji un arī paši industrijas pārstāvji. Mēs piesakam Kores industriālo parku kā koka industriālās apbūves parku, un no šī mēs neplānojam atkāpties. Mēs esam izdarījuši savu mājas darbu, lai dzēstu tādu kā priekšstatu vai mītu, ka koka apbūve, un jūs to zinat no dzīvojamā sektora, ir kaut kas noteikti prēmijum vai luksus produkts. Nē, tas būs pieejams koka industriālās apbūves produkts industrijai un ražotājiem. Tad šis ir tāds ļoti kodolīgs stāsts par ambīciju un vēstījumu, kurai es ticu, ka ļoti daudz no jums varēs pievienoties, bet tāpat laikā dos arī iespēju mums izaicināt šo konceptu, jo viņš vēl nav definēts pilnībā, viņš ir mainīgs, viņš ir pielāgoties spējīgs, un arī viens no šādu ekoindustriālo parku vadmotīviem ir, ka mēs saglabājam pietiekamu fleksibilitāti. Ja? Mēs saglabājam pietiekamu pielāgoties spēju gan klimatam, gan mainīgai politikai, ģeopolitikai, industrijai un tā tālāk. Tieši tāpēc Kore nav
plānots aizblīvēt visiem 150% apbūves intensitāti, kā to paredz noteikuma, bet pakāpeniski ļaut uzņēmumiem augt līdz ar kori. Nu, lūk, šis ir ievads, un es zinu, ka tagad droši vien jums ir arī daudz jautājumu, bet tāpēc man pievienosies šeit kolēģi, diskusijas dalībnieki, ar kuriem tad mēs mēģināsim šo, vai vispār potenciāls tādā iekšējā mērogā, Latvijas mērogā mums ir, un nokartēt to tematu bišķiņ smalkāk. Es lūkšu pievienoties man šeit priekšā Sandiju Sniķeri, kas ir Klimata enerģētikas ministrijas atkritumu apsaimniekošanas departamentā direktori, vai ne? Droši izvēlēs, jā. Raivs Anspaks, Salaspils novada domas priekšsēdētājs, un Kristaps Klauss, Latvijas Kokrūpniecības federācijas viceprezidents. Ļoti labi. Sāksim varbūt ar to, ka no tā, ko jūs dzirdējāt, jo būtībā arī koris stāsta mērķis bija arī ieskicēt galvenos tādus elementus, kas varētu raksturot tādu industriālo ilgtspēju Latvijā. Varbūt ir kāds jau uzreiz tādas pārdomas, tāds, takeaway, šito es nepadomāju, vai šitam es nepiekrītu. Labi. Sveiciens visiem. Sveiciens no Klimata un enerģētikas ministrijas un no manis. Un viss šis stāsts, ko jūs stāstījāt, mani tas aizved atpakaļ manās studijās pirms vairākiem gadiem, kad studēju ģeogrāfiju. Un tas, ko jūs stāstījāt gan par šo teritorijas plānošanu, ūdens resursiem, par atkritumu apsaimniekošanu, atlikumiem un visu pārējo, tas toreiz bija tikai tāds grāmatās rakstīts un likās pilnīgi nesasniedzams, un vai tiešām kaut kas tāds būs arī Latvijā. Un ir, un to var realizēt, un ir drosmīgi cilvēki, kas to dara, ir uzņēmēji, kas to atbalsta, ir pašvaldība, ir arī valsts, kas skatās no šī normatīvā regulējuma, lai to varētu arī atļaut. Un tā tiešām ir vārds vietā simbioze, apritīgums, un tiešām liels prieks būtu to visu arī redzēt. Tieši tu jau pieskāries kādreiz tam, kādreiz bija, jo tu arī esi šai tēmā diezgan ilgu laiku. Kā ir mainījies šī industriālo teritoriju, tā teikt, definīcija? Raivi, jūs arī esat redzējis, kā pašvaldībā attīstās, kā Salaspils novads attīstās. Kā bija kādreiz, kā ir šobrīd, kādas ir tās gaidas mainījušās? Jā, vispirms labdien, visi klātsošie. Paldies, ka jūs mani uzaicināt uz šo diskusiju. Man viņi šķiet gan interesanti un gan svarīgi. Un es teikšu tā, ja mēs runājam par to valsts un pašvaldību sektoru, un es pārstāvu pašvaldību sektoru, kas, protams, nodarbojas ar daudzām lietām, mums ir daudz likumā noteiktie pienākumi, bet ir gadījumi, kad mēs varam būt tie, kas mazliet lauž to ledu un mazliet arī virzas uz priekšu šādu veidu projektiem. Līdz ar to es jau varu teikt tā, ka Salaspils pašvaldības gadījumā mums vairāk projekti, kas tiešām atbilst šiem ilgspējas standartiem, tie ir arī privātie uzņēmumi. Viens no piemēriem ir Salaspils siltums, kurš ražo centralizēto siltumu apgādi ar saules enerģiju un izmanto to ne tikai saules enerģiju, bet, protams, arī šķeldu, arī tajā skaitā siltuma enerģiju noņem no dūmiem, no kondensāta un tā tālāk un tā joprojām. Un šobrīd tas nākamais, kas stāsta par to simbiozu un savstarpējo sadarbību un pārējām lietām, pāri ceļam pretī būvējas TECS, un TECS veido Baltijā lielāko datu centru, un te viņš nodos siltumu centralizētajā siltuma apgādē. Kas ir tas stāsts par to industriju sadarbību, kur tas, kas vienam ir pa daudz, nonāk otra ražošanā, un tas veido to kopīgo sadarbību. Mums ir 7. bērndārs šobrīd, pirmā koka pasīvā ēka, publiskā ēka Baltijā, kas tikko ieguva certifikātu un gada balvu. Arī šis ir stāsts par mūsu arhitektu
Miķeli Putrām kungu, kurš šeit arī zālē ir. Tas ir sarežģīts tās. Tas bija izaicinājums, tas nāca faktiski arī no paša arhitekta puses, kā piedāvājums pašvaldībām mazliet riskēt, izvēlēties sarežģītāku ceļu, sarežģītāku risinājumu, bet mēs nonākam atkal pie šīs ilgtspējas, mēs nonākam pie tiem risinājumiem, kas parāda pavisam citu kvalitāti. Nu, un tad es varu pieminēt, piemēram, mūsu pašu vienu no vietējiem uzņēmējiem, tas ir Ezerkauliņu uzņēmums, kurš tiešām nodarbojas ar šo aprites procesu lielā mērā. Visu, ko viņš saražo, visus atkritumus viņš izmanto vai nu biogāzes ražošanai, lai pēc tam apkurinātu savu iegūtu enerģiju siltumam, citām vajadzībām un tā tālāk un tā joprojām. Šie piemēri jau eksistē. Tas jautājums ir mazliet par kaut ko citu, tas jautājums ir par pilnīgu izpratni un par pilnīgu mērogu. Un, protams, tālāk tas ir riska izvērtēšana, jo katrs šāds projekts viņš izraisa ko? Var jau ļoti gribēt kvalitatīvu risinājumu, ilgspējīgu risinājumu, bet viņš var sanākt ļoti dārgs. Nu, tad šie finanšu riski jāsalāgo ar to gala rezultātu, un tas vienmēr ir izaicinājums. Jā. Es ātri pabeigšu, pavisam īsi. Es vienkārši atsietu vairāk to teritoriju plānošanu, jo pieminētie piemēri skaidrs, un Latvijā mums ir tendence, mums patīk tie piemēri, kur ir izcīnījušies, un mēs ar Miķeli nes cik reizes par to esam runājuši, jā. Bet kā to padarīt par tādu normālu praksi, un es vēlreiz atgriezīšos pie tā industriālas teritorijas, varbūt tad arī klātesošajiem jo mēs to tā vispārinam, bet patiesībā no tā teritorija plānošanas viedokļa, no pašvaldības viedokļa, tas ir konkrēts darbību lauks, un pieminētie piemēri atrodas pat Salaspils pilsētā, viņi nav industriālajā teritorijā. Tās ir industriālās teritorijas, tās ir rūpnieciskās zonas. Es varu minēt praktiskos piemērus. Piemēram, šobrīd Salaspilī, kur būvē depo savu loģistikas centru, tā ir kādreizēja lauksaimniecības teritorija, kas tika pārveidot par rūpniecisko teritoriju. Un tagad mēs runājam par teritorijas plānošanu. Pašvaldības ietvarā tas ir vienīgais un reālais instruments, ar kuru mēs regulējam to, kas konkrētajā teritorijā var vai nevar notikt. Un tad šis dalījums arī notiek pēc šī principa, kad pašvaldība, piemēram, saka tā, zonā, kas atrodas tālāk no apdzīvotās vietas, tur jūs varat, piemēram, ar smago rūpnīcību nodarboties. Tuvāk nāk šāda veida industriālajie parki, tuvāk nāk vieglā ražošana un pārējās lietas. Pati pašvaldība definēt, kā uzņēmējiem šo teritoriju attīstīt, nav iespējams, jo šādas funkcijas mums nav un arī mēs to nedrīkstam. Ja tas ir privāts īpašums, tas nozīmē to, ka īpašnieks izlem, kāda veida rūpniecība tā būs. Līdz ar to, ja mēs gribam attīstīt šādas parkas, jūs esat labs piemērs, kā īpašnieks domā ilgspējīgi. Mēs to, diemžēl, uzspiest nevienam nevaram, bet mēs varam palīdzēt mainīt domāšanu. Bet kādēļ gan pašvaldība nevarētu prasīt, ka lūk, šajā rūpnieciskā teritorijā, jā, jums ir jāievēro industriālās simbiozes principi, aprits ekonomikas principi, otrais atkritumu. Jā, tad te ir jautājums, kur tad tā loģiskā atbildība vajag ņemt savās rokās. Mēs to tiešām darām, bet lai tas notiktu daudz plašākā mērogā Latvijā, un mēs zinām, ka labi, šajā gadījumā tā ir mūsu teritorija, bet ir ļoti daudz industriālas teritorijas, kas pieder pašvaldībai. Es nezinu, vai Salaspils gadījumā nē. Salaspils nē, bet citās pašvaldībās noteikti ir. Tātad, kas ir tie instrumenti? Kā? Es varu pateikt ļoti vienkārši lietu. Redziet, pašvaldība jau ir interesēta, lai tas uzņēmējs būtu. Ja tas pieprasījums pēc šāda veida zonām būs, ticiet manī, kurš pašvaldības pārstāvis darīs visu, lai nodefinētu viņu tieši tādu. Ja ir pieprasījums. Bet vienlaicīgi neviena pašvaldība nevēlas, lai viņam stāv liela industriālā zona, kurā nenotiek vispār nekāda darbība. Jā. Tas ir atkal cits risks, jo tas uzņēmējs, kas atnāc un, piemēram, grib nodarboties, ne ar tik ilgspējīgu, bet tomēr uzņēmēju darbību, un ja mēs runājam, piemēram, par reģioniem, viņam svarīgākais jautājums ir, vai būs jaunas darba vietas. Un viņš nevar kā pašvaldība pateikt, draugs mīļais, ja tu nenodarbosies ar to, ko pašvaldība šobrīd definē prioritāti, tad tu nevarēsi šeit būt. Viņš izvēlēsies teikt, labi, ja jūs gribat ražot, tad ražojiet šeit un neizvirzīs to. Jo pašvaldības tā interese vai tas pienākums ir parūpēties, lai parādās gan tās darba vietas, gan tā vide būtu draudzīga. Un ja mēs runājam par to ilgspēju, šeit ir 3 komponenti. Tas ir ekonomiskais, tas ir vides komponents un sociālais komponents, kas ietver šo ilgspējas risinājumu. Un arī citi gadījumi var būt tādi, jā. Labi. Varbūt var pakomentēt, Kristap, kā tu redzi, jo kokrūpniecības uzņēmumi kaut kā ierasts aizņem diezgan plašas teritorijas, vai tu redzi, ka uzņēmējiem ir kādi izaicinājumi saskarē ar pašvaldību, ar plānošanu, ar šādu industriālo teritoriju attīstību, vai ir sadarbe, vai notiek simbioze, ir kādi labie piemēri un varbūt arī sliktie piemēri?
Ir gan labie, gan sliktie, gan dzīve ir ļoti dažāda. Protams, kad mēs esam lielākā Latvijas apstrādes rūpniecība, kas atrodas visur, gan Rīgā, gan laukos, un mēs esam gan lieli, gan mazi, par ko tu runā milzīgai laukumi. Tā ir, principā, tur, kur apaļkoks tiek pārstrādāts kādā kantainākā produktā, bet savukārt, ja mēs aizējam jau uz dziļāk pārstrādi kā mēbeļu rūpniecība vai amatniecība, tur jau ir tās vietas mazākas, un es varu derēt, ka tev nav plānos uzaicināt kādam saplākšu ražotājiem būt jūsu parkā vai kādam ir zāģēta, vai tā vienkārši tur 60 hektāri. Kaut kā jums vajadzēs tās koku industriāls būvs uzbūvēt? Mums vajadzēs, jā, bet mēs 60 hektāri mums varētu būt pašvākot, kā es saku, tad būs tad viens klients, nevis 30 klienti. Bet atgriežoties, pirmkārt, es izsaku atzinību un paldies par to, ka tas ir koka apbūve. Es gribētu teikt, ka šis stāsts, ka koka apbūve ir nenormāli dārga, ir daļējs mīts. Kāpēc viņš ir tikai daļējs? Tāpēc, ka lielā mērā ir tā, ka ja jādara kaut kāds standarta risinājums, tad mēs ņemam kaut kādu betonu vai citu ierasto lietu, mākam baigi forši, RTU ir visi iemācīti darīt to lēti, ātri, efektīvi. Un tajā brīdī, kad mēs gribam kaut ko ambiciozu, lielu, sarežģīt, tad mēs ņemam koku un visu to ambiciozitātes dārgumu pierakstam materiālam. Lai gan pat skatoties vienu no dārgākajiem koku būvmateriāliem kā CLT, pat tam ir dzīvojama apgūvē izmaksa uz 1 kvadrātmetru nepārsniedz īsti 400 euros kvadrātmetru. Tas nozīmē, ka visi pārējie vairāk kā 1000 ir pienākuši klāt kaut kā cita iemesla dēļ, kam nav nekāds sakars ar koku. Un mēs varbūt esam tur, nezinu, pieņemsim 50 vai 100 eiro dārgāk nekā gāzbetons, bet to dārdzību jau ir uztaisījis kas cits. Un tajā brīdī, kad mēs gribam uztaisīt tur virāžus un vispārēju, un to rēķinamies. Protams, ka brīnišķīgā mūsu Dievsvētku estrāde ar šo sidrabu birzi, kur katrs saplākšana risinājums tam ir nenormāli dārgs, bet viņš katrs ir individuāls projekts. Tā kā sen jau koks ir jēdzīgs risinājums, tāpēc, ka viss pārējais kļūst ir dārgs, mēs vienkārši esam prefab risinājumi, mēs beidzot esam vienā cenu kategorijā nokļuvuši. Man ir liels prieks, mans krustdēls iet 7. bērndārzā. Tāpēc es esmu iemanījies tur tikt iekšā. Man jau aizrādīja sieva, ka es nedrīkst ložināt un nepievērst uzmanību krustdēlam, bet visam pārējiem, kas tur bija. Bet jā, tas ir brīnišķīgs risinājums, un tas ir nākamais, kur es gribētu teikt, ka jā, koks bieži vien ir īpaši tādiem kā bērndārziem, bet man gribētos teikt, ka pat bērndārzi nedrīkstētu būt unificēts risinājums. Viņi ir individuāli risinājumi. Un mums nevajag baidīties no šiem individuāliem risinājumiem, nelaim tas, ka to nav baidās ierēdniecība. Un lielā mērā tāda objekta kā bērndārs un daudz cits, kāds vai ogrs, arī biblioteka, kas ir koka ēka vai kas, loģiski, ka tur ir jāizrēķina tās visas ugunsdrošības, visas pārējās lietas. Un man liekas, tā vispār ir nepareiza prakse, ka mēs mēģinām visu iebahāt iekšā ministru kabineta noteikumos un tad vilkt čeku un skatāmies, ir izpildīts, nav izpildīts. Un tādā veidā mēs nokaujam gan inovāciju, gan jaunradi, gan visu pārējo. Un ko tu saki par industriālām būvēm? Mums ir daži piemēri jau ir, jā? Jā, industriālās būvs, mēs kocinieks sen viņas būvējam jau no koku, nevis tāpēc, ka, tā skaitā, tāpēc, ka mēs koku mīlam, bet tā skaitā arī tāpēc, ka tas nebūtu nav vairs dārgāk, mirkļiem pat lētāks risinājums. Protams, ka mums tur ir tāds nianses, kāpēc vienā brīdī mēs izmantojam vairāk betonu, otrā brīdī vairāk koku, bet industriālajā tas ir sen, kā es saku, risinājumi ir atrasti, viņš ir pielietojams, un tāpēc es gribētu pāriet tā pēdējā, kas ir, lai ļautu veidot to diskusiju, nes tikai monologs mums te. Protams, ka godīgi sakot, viss tavā prezentācijā bija brīnišķīgs, izņemot to, ka tu nepateici, cik ir kvadrātmetru cenas īri. Man liekas, ka lielākā daļa uzņēmēji, kas tas sēdēja, patiesībā gaidīja, ka varētu vismaz to ieskicēt, izņemot, pasakot, ka tas būs konkrēti spējīgi. Bet tas parādot arī to domāšanu, ka visu šīs simbiozes, sinerģijas vai kas, būsim reāli, ne tikai latvieši, bet visi cilvēci ir ļoti egoistiski. Un lielā mērā mēs neviens neražojam ne preces, ne pakalpojums, vienalga, kas tas būtu. Mēs ražojam risinājums kādam. Un tikai jautājums, vai viņiem šķiet, ka mēs esam viņa risinājums.
Un tas arī būs tas lielais izaicinājums šim parkam, jo no vienas puses viņu būvēt ar domu, ka tur nenormāli savstarpēji draudzīgi uzņēmumi čuposies un ņemsies. Tas ir skaisti, bet ne latviešu mentalitātei, bet savukārt Jā, tas tā ir. Bet kurā gadījumā, protams, ka ir zonas, kur, ja mēs ir izdevīgi sadarboties, tad bez šaubām ir, un, piemēram, tās minētās atkritumu, siltumu un vispārējais, ir tā joma, kas, protams, varētu būt ļoti, ļoti interesanta. Bet es gribu teikt, ka tas būs izaicinājums atrast tos, kurus mēs gribam simbiozēt, jo mēs esam viensētnieki. Un tas ir... Redz, jā, tad... Mēs šeit, tāpēc mēs runājam latviešu valodā, nemēģinām tā teikt visus tos starptautiskos terminus te vesti, bet mēģinām tiešām saprast, kas ir tas vietējā interese, ja? Un visas šīs definīcijas un potenciāli, vai mums ir tie vietēji uzņēmumi, kas var augt. Un šo pieeju vai atrašanos šādā teritorijā un varbūt citās līdzīgās teritorijās nākotnē saredz kā to savu konkurētspējas pievienoto vērtību, kas sadarbība, simbios, un es ticu, ka šajā auditorijā tādi ir. Ne, protams, pirmā lieta jau būs iegūms tas, ja mēs esam straujā investīcija periodā, ja mēs varam daļu izmaksas nocelt no savas galvas vai pārcelt, kas ir tā skaitā telpas, kas ir ļoti svarīga lieta, un kur mēs maksājam mēneša īri, nevis ņemam aizņēmumu, lai būvētu ēkas. Tas, protams, ir pareizi. Bet tur atgriežas tas jautājums par konkurētspējīgo cenu. Tas, kas abiem, es domāju, gan pircējiem, gan pārkurdevējiem parasti atšķirās viedoklis, kas ir konkurētspējīgs. Lūk, tas ir, protams, tā ir otra lieta. Jā, šī enerģijas kaut kāda veida dalīšana, tā ir interesanta. Es, godīgi sakot, nebalstītu ilgtermiņā, ka šī enerģijas dalīšana mums ir interesanta dēļ šīm ilgtspējas prasībām vispārējais, kas balstīt. Kā kuram? Bet, nē, tas ir svarīgs līdz tam brīdim, ka tas vairs nebūs svarīgi. Kā saka, Bitcoin šodien maksā vienu cenu, un nākamā brīdī viņš vairs nebūs tādā cenā, un drusku ir tas zaļā ideoloģija uzbūvēta līdzīgi kā Bitcoinam. Jautājums, mēs tam ticam vai ne, un no tā ir vērtība vai nav vērtība. Šobrīd atpakaļ gaita drusku tiek iesākti tīpaši ilgspējas ziņojumos, un tur būs, bet atgriežamies pie realitātes. Vienam tas tiešām ir siltums, ir atkritumus, otram ir iespēja apkurināt ar lētu enerģiju. Un tur nav nekāds svarīgums vairs par ilgspējas atskaitēm vai kas, tas ir reāli interese. Vienkārši tas, ko mēs varētu paņemt no šī principa, ir spēju vispār kaut kā monitorēt, kur mēs ņemam, ko mēs darām, kas notiek. Jo būtībā šobrīd liela daļa daudzi uzņēmumi, un droši vien, ka Sandija varēs arī komentēt, jau ar šo nodarbojās, viņi tikai to tā nedefinē, viņi to tā nesauc. Ja? Un tad, kad ja mēs gribētu šo salikt statistikā, mēs, protams, nevarētu izdarīt, jo viņi to nemēra. Ja? Viņiem nav iespēja atskaitīties, kas tad ir tās apmaiņas. Kas šobrīd notiek? Tā kā ne par velti KEMS ir uzsācis, ir tā kā viņiem ir uzlikt šī atbildība, ja tā var teikt, šos aprits ekonomikas principus virzīt. Ne par velti mums ir šī stratēģija, ieviešanas stratēģija, pārēj uz aprits ekonomiku. Tie ir tavi vārdi, ja? Tava bibliotēka. Jā, un jāsaka tā, kad ideju ir daudz, un arī ir šīs iestrādnes. Tas, kur mēs sekojam līdzi, un mums ir atsevišķs LIFE projekts, ko mēs īstenojam dotajā mirklī no atkritumiem uz resursiem. Par to projektu, man liekas, zina visi. Jā, un šajā projektā ir šī industriālā simbioze, kurā mēs sekojam līdzi, un tas būs tas reālais piemērs, jo viens ir tas, ka viņš tiek realizēts. Otrs, tas viss mums ir jāiepako skaisti, jāpasniedz arī Eiropas komisijai, jāstāst par to, ko mēs esam sasnieguši, kādus mērķus esam īstenojuši, ko tas ir devis Latvijai kopumā, izpildīts ir tas. Un mēs tiešām redzam, ka ir potenciāls tam, kad uz to arī mēs ejam, un mums ir ļoti laba sadarbība. Vai tu vari varbūt mums plašāk pastāstīt tiešām jau par tām materiālu ķēdēm, kas šobrīd ir izkristalizējušās, starp kurām varētu vai notiek jau šī simbioze?
Simbiozi uz doto mirkli viņi ir pētījuma stadijā, un, manuprāt, kad tik nebija vai nu šis, vai nu nākamais gads, kad viņi nāks klajā ar to savu gala ziņojumu. Viņi pagaidām ir tāds pats sākums, viņi ir šī zinātnieku komanda arī pieaicināta, kā es zinu, no banka augstskolas pieaicināti speciālisti. Viņi ir tādā sākuma posmiņā. Jā, visi industriālās simbiozes eksperti šobrīd atrodas Helsinkos šī projekta ietveros un pēta līdzīga tipa konceptus un kā šī simbioze norit. Bet man ir zināms arī, ka šīs vērtību ķēdes starp Valmieras stikla šķiedra un vēl pāris uzņēmumiem, kas atrodas vidzemē, tiek tātad attīstītas, jau konkrēti iedarbinātas. Lielais jautājums ir, kā mēs šo varam nevis izķidāt kā definīciju industriālā simbioze, bet kā tas var kļūt par darbības vārdu? Tas ir labs jautājums, kā mēs to varam arī panākt to, ka tas kļūst arī par mūsu gada vārdu, jo šis gada vārds ir apratīgums, varbūt nākamie vārdi būs arī industriālā simbioze. Mēs skatāmies un vērtējam, jo ir tā, ka nekad nekas nestāv uz vietas. Skatāmies, kur mēs varam palīdzēt, kur ir nepieciešama mūsu palīdzība. Šeit bija ļoti labs piemērs, kad, lai nav tā, ka MK noteikumos ir vesela liste, un tad vajag izpildīt pilnībā visu. Ir arī, manuprāt, ir jāļauj arī tāda brīvība un tā uzticībai jāveidojas savstarpējai gan valstī, pašvaldībai, gan uzņēmējiem, lai būtu tā iespēja pierādīt. Ja redzam to, kad ir kāds tāds valstiskais uzstādījums nepieciešams, esam gatavi un strādājam visi kopā, bet jā. Vai šobrīd tev ir izkristalizējuši, vai tu redzi kādu izteiktu potenciālu kādās vērtību ķēdēs vai kādā industrijā, kurā varbūt tas notiek vienkārši uzņēmumu dalas sienu, bet īstenībā starp viņiem varētu notikt šī simbioze. Nezinu viens par otru. Manuprāt, vispār ir tas uzsvars uz to, lai mums šī uzņēmēja darbība būtu Latvijā. Un lai viņi veidotos un arī ministra prezidenta teikusi, ka mums ir jāpalīdz un mums ir jāveido šī sinerģija savā starpā un jāveicina tas viss. Nevelti ir vairāk pasākumu, kas mums ir jāveicina, lai arī būtu kādi atvieglojumi. Ja jūs jautājat tādu konkrētu, ko es saredzu, mēs ļoti agrāk koncentrējamies uz šo beigu statusu atkritumiem. Mums likās, ka tas ir tāds revolucionārais risinājums visam un vienmēr, ar ko mēs pierādīsim. Un arī Eiropa gāja uz to, ka mums būs arī beigu status būvmateriāliem, tekstilam būs. Rezultātā uz doto mirkli secinājums ir tāds, ka tas ir tik ļoti sarežģīti, ka pat pieaicinot visus iespējamos ekspertus un zinātniekus, to nav iespējams nodefinēt un šos beigu status uzlikt. Bet tas jau ir tas, ko, manuprāt, uzņēmēji un kopumā, kur mēs esam nonākuši šajā Eiropas birokrātiskā pieejā pret ilgtspēju, mēģinot visu kaut kā atskaitīties, nevis vienkārši ļaut saimnieciski darboties, bet tā kā iespiest, piespiest un tad izmērīt un pārmērīt, vai tiešām tas ir izdarīts. Jā, statistika mums ļoti patīk. Mums patīk arī savā starpā sevi vienmēr salīdzināt ar Baltijas valstīm, un visur citur ir zāle zaļāka un debesis ir zilākas. Bet jā, statistika vienmēr ir tā, jo tā ir taisnība. Ir jāiesniedz šie rādītāji, sasniegšanas tas mērķis, attiecīgi tad tiek tas analizēts un tiek parādīts, kur tad mēs īsti esam uz doto mirkli un kurā vietā. Tas, kas es jau it kā esmu trenēts uz ausu uz visiem skaistiem vārdiem. Beigu status, tas man kaut kas jauns, es nezinu, cik daudz saprast, ko nozīmē beigu status. Es nezinu, bet atgriežoties pie tā, tur ir tas moments, ka mēs Eiropā vairs nemākam normāli runāt. Piemēram, tiem, kas iet ar ilgspējas ziņojumiem un arī pie bankām, tagad tā taksonomija jums jāatskaitās.
banka var uzdot divās veidos jautājumu. Viņi var uzdot jautājumu, kāda ir jūsu loma vai kāda ir jūsu stratēģija enerģijas ietaupīšanā. Tajā brīdī normāls uzņēmējs noliekās ar sirdi un saka domāt, kuru ChatGPT programmu izmantot, lai atbildētu šādu jautājumu. Viņam uzjautā tādu pašu, piemēram, manā nozarē transportniekam pajautā, ko tu dari, lai tev degvielu mazāk patērētu 100 km. Tāds iedegsies un izstāstīs 1000 dažādas variantus, ko dara. Un tas būtība ir tā, ka tie jautājumi jau pēc būtības ir pareizi un leģitīmi. Tā taksonomija jau jautājums ir tā, kā tu savu biznesu taisies pielāgot mainīgajam klimatu pasaulē. Un vai tu esi rēķinājis, ka, nezinu, būs karstumviļņa, augstumviļņa, lietusviļņa, vienalga kas, bet mēs uzdodam to jautājumu tā, ka es neesmu pat pārliecināts, ka visi ierēģi saprot, ko viņi uzdod, kur nu vēl uzņēmējs, kuram jāspēj tas iestrādāt. Ja runā par aprits ekonomiku, man patīk vārds apritīgums, jo tas izmets vārdu ir ekonomika, laikam vienā brīdī saprat, ka pārāk lielu uzsvaru mēs liekam uz ekonomikā uzņēmēji, bet tā tas arī ir. Aprits ekonomika var būt ļoti ekonomiska un var būt ļoti neekonomiska. Šajā gadījumā, piemēram, mūsu nozarē, mēs faktiski visas kokskaita plātnes, ja tās plātnes, ko jūs redzat mēbelēs iestrādāts, viņas 100% Latvijā tiek ražotas no otrreizējās koksnes, ja koksnes atkritumiem. Ar to saprotam, ka tiešām vecas paletes, veci būvmateriāli un vispārējais. Un šobrīd, ja sākumā tas tā nebija, tad šobrīd tas ir daudz lētāk nekā pirkt, virgin wood, angliski, jaunā koks laikam neskan labi. Pirmreizējais apaļkoks vai kaut ko pērk. Jā, vienkārši tas ir kļūst šobrīd ir lētāk strādāt ar šo, bet realitāte ir tāda, ka tagad pie saviem neviens skaļi neskiet, bet kur jūs liekat vecās mēbeles vai vecos lietas pie savās lauku mājās. Un tas ir iemesls, tieši tas, ko jūs nodomājāt, ir iemesls, kāpēc mēs visu šo otrreizējo koksni importējam. Jo Latvijā dabūt, piemēram, vecu mēbeli no mūsu lauku mājām ir neiespējamā misija. Un tā ir tā sabiedrība, kā viņi ir uzbūvēti. Bet ir arī lietas, kur tas neatmaksājas pilnībā. Piemēram, tās pēta pudeļu savākšana, nafta ir dārga superbiznes, nafta ir lēta, lētāk tad vēl naftas ir ražot, nevis vākt tās pēta pudeļus. Un kādam jāšķērs subsidēt tas viss pasākums. Un tur sākās lēnām tāda uzņēmēja dusma, ka mēs sākam būvēt šķērs subsīdiju sistēmas, kas mūs padara nekonkurētspējīgu. Un neuzdot tos īstos jautājumus. Jā, bet tu jau izgaismoji, te atkal ir potenciāls stiprināt kaut kādus posmus, ka tu saki, ka šeit ir jāimportē, tad mums jāsakārto kaut kādu otrā pusi, un varbūt mēs varam šo atkal padarīt par kaut kādu konkurētspējas priekšrocību. Protams, ka jā, bet katrs ir egoists. Un tajā brīdī, kad tu redzi, kad tev piemēram, izveidot poligonos šķirošanu, līdz kurām mūsu lauku mēbeles, māju mēbeles vispār nenonāk, un atšķirā to koku, tur īsti biznesa nesanāk. Tev daudz vērtāk ir importēt. Un tas ir tas, kur mēs atgriezīsimies pie vārda simbioze. Kamēr tas ir lokāls vai monopols, vai tu nevari neko citur dabūt, tikmēr tas viss strādā. Bet tikko tas ir brīvi pārdodams vai iepērkams, ja, piemēram, man tavā parkā būtu milzīgas atkrituma enerģijas apjoms, un es konstatētu, ka man ir izdevīgāk pieslēgties pie Rīgas siltuma caurulēm nekā nodot parkam, agri vai vēl man rastos vēlme iziet ārā no parka un aizrakt to cauruli līdz Rīgas siltumam. Un tādi mēs esam. Un tāpēc, ja tas atmaksājas, tas ir biznes, ja nav. Un es neaicinātu nerunāt par apritīgumu, tomēr atcerieties, ka tā ir aprits ekonomika un ekonomika ar lepnumu vārdu teikt, nevis mēģināt izlikties, ka mēs esam gatavi ziedot visu tikai, lai dabūtu apriti. Nē, tas nav viennozīmīgi, nav arī droši vien tāds mērķis, un mums vajadzētu saprast, kas ir tie spēka pielikšanas punkti, kur varbūt vajag pavisam nedaudz, lai tas strādātu un vietēji, un saimnieciski, un apritīgi, un ekonomiski. Izdevīgums. Tas ir absolūti izdevīgums. Piemēram, ja tu ražos elektrību un tu pārdos uzņēmējiem tajā brīdī, kad biržā ir nenormāli dārga cena, un tu vari ņemt no kopīgā parka lēti, un attiecīgi, piemēram, kopīgās parks tā kā ir lēti, cena biržā, nezinu, saliek akumulators un uzkrāja to enerģiju, un tas tev ir izdevīgi, tas izdevīgums ir tas, kas ir pašu pamatā. Izdevīgums ir mainīgs lielums. Viņš pirmkārt ir ļoti personīgs lielums, kas vienam ir izdevīgi, otram nav. Bet viss pasaulē ir mainīgs. Jā, un tas tā kā būtu fine, ka tas tā spētu pielāgoties. Jautājums ir, vai mēs Latvijā, Latvijas uzņēmēji, Latvijas pašvaldības varam
kaut kā maksimizēt šo vērtību no šī mainīguma? Vai pieķert kaut kādus pieturas punktus no šīs visas aprites stāsta un viņus tiešām stiprināt? Kas mūs arī vietēji stiprina, jo, manuprāt, tas lielā mērā ir arī savu veidu drošības jautājums, lai šīs piegādes ķēdes ir lokāls, lai mēs pērkam no vietējā uzņēmēja, nevis iepērkam atvērtajā tirgu. Kas ir tas, kas rada to priekšrocību, apusēju izdevīgumu? Pirmais ir kaitīgi piemēri. Piemēram, jūs uzbūvēsies industriālo parku no koka, un pēc tam stāstīsiet to pašu, ko es, ka jums tas principā ir izmaksājis tikpat, cik kā alternatīvas risinājums, un tajā brīdī visi teiks, ok, ja jau to var izdarīt, šis kaitīgais piemērs ir lipīgs. Kaitīgie piemēri ir tie, kas vislabāk strādā. Raivi, kādi ir jūsu pašvaldības kaitīgie piemēri, kas pielīp citām pašvaldībām, domājot par aprits ekonomiku? Kur būs, Sandijai, būs pārēj uz aprits ekonomiku stratēģija, pašvaldībām arī kaut kā būs tam jāpielāgojās. Kāds ir darbības plāns? Redziet, pašvaldība ar komercdarbību nekad nenodarbojas. Mums ir specifiskas lietas, kur mēs to drīkstam darīt, vispārējais tas nav pašvaldības rokās. Bet, ja runājam par atkritumu apsaimniekošanu, kas ir pašvaldības jautājums, un pašvaldības ar to nodarbojas, un arī mēs ar to nodarbojamies, tad, protams, tas ir stāsts par šķirošanu un otrreizējo pārstrādi, un to mēs visi ļoti labi zinām. Šeit ir arī konkrētas prasības un lietas, ko mēs pildam arī pilsētā. Tie ir šķirošanas laukumi, kas izbūvēti par pašvaldības līdzekļiem, kas dod iespēju iedzīvotājiem šķirot. Tas stāsts ir mazliet par domāšanu. Redziet, mēs šobrīd sasniegt vajadzīgo šķirošanas līmeni daudz dzīvokļu mājas sektorā nevienā pašvaldībā nevaram. Tas ir neiespējami, tāpēc, ka mums aizvien vēl nav šī kultūra izveidojusies. Un, protams, ka gala rezultātā, ja mēs to apglabājam poligonā, vai tas nonāk kaut kur citur. Jā. Šeit var darīt tikai vienu lietu - informēt, strādāt, izglītot un būt. Un tas ir ikdienas darbs. Ja mēs runājam savukārt par šiem parkiem, un šeit kolēģis jau ļoti precīzi pateica atsevišķas lietas, stāsts ir par izmaksām un par ekonomiku. Mēs nevaram, neviens uz entuziasmu pamata nevar gadu dzīvot. Viņam ir jāpelna, viņam jābūt tam ekonomiskajam izdevīgumam. Ja mēs runājam atkal par atbalstu no valsts vai no pašvaldību puses, pirmkārt, tas nozīmē, ka kāds par to ir samaksājis. Jebkurš atbalstāja nodokļu maksātāja naudu, kas jau ir samaksāta. Un tas nozīmē to, ka mēs atkal nonākam pie tā, ka ir viens variants, kas nevienam uzņēmējam nepatiks. Mēs sakam, ka gribam, lai visi nodarbojas ar šādu veidu uzņēmēju darbību, piemēram, es tā abstrakti saku, tad sakam, tad visiem pārējiem mēs ceļam augšā, dabas resursu nodokli, raujam augšā vēl kādu nodokli. Un tad tas ir piespiedu mehānisms, caur kuru mēs it kā mudinām kaut ko darīt vairāk un būt. Bet es nedomāju, ka tas ir labs veids, kā stimulēt ekonomiku vai attīstību. Jā. Līdz ar to tas stāsts ir tiešām par to, cik veiksmīgs tas projekts būs no tā ietvara, ka šeit sabalansēsies gan tas ieguldījums, kas būs šeit nepieciešams, gan arī tas, ka tiešām šādā sistēmā pastāv diezgan liela riski. Pietiek vienam posmam izkrist. Vienam uzņēmumam ņemt un aiziet. Viņš saka, ziniet, ko man šis jautājums nedara, man nedara cena, man te ir mainījušās domas, es eju prom. Jo ir vietā jāatrod tāds, kurš varēs nodrošināt tieši to pašu, saražot tikpat daudz siltumu. Un šie ir tie riski, kurus, tā skatoties nākotnē, viņas būtu jāvērtē gan tam, kas tās plāno šo darbību šeit veikt, gan arī, tās ir izmaksas. Un jāsaka, godīgi lielākoties tas atdurās pret izmaksām, jo visi uzņēmumi, un tas ir godīgi un pareizi, viņi rēķina, cik ekonomiski pamatot tas ir. Pēc mūsu aptājas, mēs saviem esošajiem klientiem, 64, bišķiņ iedavām iespēju reflektēt uz to, kas tad industriālās simbiozes šie aspekti, atkrituma apsaimniekoši, sadalot tās viņiem vienkāršāk un saprotamāk mazos jautājumu gabaliņos. Būtībā lielākā daļa pat nesaprot, kā šo tematu viņiem tvert. Viņi saprot, cik viņi samaksā par atkritumu apsaimniekošanu, viņi saprot, cik viņi samaksā par dabas resursu nodokli, bet viņiem nav sapratnes, vai šis varētu būt resurss kādam, vai es šo varētu kādam vispār pārdot, un tad mēs kā tādi kuratori bieži vien starp jau esošajiem klientiem mēģinam šīs saites veidot, bet tā vispār, ka neapzinās, tas nav pat par ekonomiku, jo līdz tai pat netiek, jo nav spēja izsvērt, ko es varu dot, ar ko es varu dalīties.
Vai ir, es vienkārši redzu šeit, ka arī mēs esam attīstītāji, labi, mums ir klientūra, tas ir atkal ekonomika, racionalitāte un tā tālāk. Bet arī pašvaldībai ir kontakts ar attīstītājiem, ar ražotājiem atsevišķi patiešo. Kādas ir jūsu iespējas vai redzējums, tā kā varētu teikt, atbalstīt uzņēmējus šajos pirmajos soļos? Redziet, pašvaldībai tāds īpašs atbalsts, ar ko mēs varētu nākt privātajā sektorā un teikt, tā mēs tagad, būvēsim ceļu vai darīsim kaut ko citu, īsti nav. Mēs varam sadarboties Eiropas Savienības struktūra fonda apguvē, ja tāda ir pieejama, tā ir lieta, ko mēs drīkstam darīt. Jo mēs jau strādājam ar publisko naudu. Mēs nedrīkstam viņu izmantot kā privātais sektors. Jā, bet jums kaut kā vajadzēs pamatot kaut kādas darbības, kā pāriet uz šo aprits. Es pareizi saku, Sandī, tad, ja būs šī pārējais stratēģija, pašvaldības tas skars, vai ne? Kas būs tie tādi virzītāji spēki vai galvenie punkti, varbūt tu vari, un tad Raivs var pakomentēt, ko ar tiem darīt. Jā, uz doto mirkli mēs esam sagatavojuši tādu ceļvedi pašvaldībām par aprits ekonomiku, tajā ir vairāk aspekti. Tur ir, jāsaka tā, kad tādi, manuprāt, tādi ikdieniši, gan par preču labošanu, par kopienām, par dalīšanos. Tie tādi ļoti praktiski piemēri. Uz sabiedrību. Jā, bet tas, ka ir šis, tā ir tāda ceļvedis no mūsu puses, bet, protams, nāks arī jauns. Ja iepriekšējā aprits ekonomika arī no šī Eiropas kursa nāca ar to lielāku tādu atkritumu daļu, kā atkritumus pārvērst resursā, tad tagad tas jaunais kurs, ko mēs redzam, kas nāk no Eiropas, ir tāds, kad apritīgumu jau skata tādā industrijas dziļākā līmenī, kā visas tās lietas, kas industrijā tiek ieliktas, viņas atgriežas atpakaļ tieši turpatām, un arī mēģinājums noturēt visu šīs ieguldītās lietas, kas dažādās precēs, es nesaukšu te visu ķīmijas tabulu un visu pārējo, lai viņas arī paliek šeit Eiropā, lai mēs arī iegūstam viņas te un arī šeit atstājam. Tā kā tie virzieni ir dažādi, un tas ir tas jautājums par mums, kā mēs pielāgosimies. Vai kaut kas varbūt ir vērsts, tu minēji, jā, šī padziļinātā skatījums uz tieši vērtību ķēdēm industrijās. Vai jūsu stratēģijā, jeb šajā pārējas stratēģijā ir kādi punkti, kas ir vērsti uz konkrētām industrijām vai uz uzņēmējiem, ko pašvaldība arī tad? Jā, mums ir aprits ekonomikas plāns, kas ir 20. 27. gads. Mēs esam šodien 25. gadā, tā kā būs atkal jauns plāns un būs jaunas lietas. Un tas viss arī iet kopsakarā, arī minēja ar šo fondu plānošanu, un kas tad būs tie mērķi, kam tiks plānots šī nauda dot. Un tas ir svarīgi saprast, kurā virzienā strādājam, bet noteikti simbioze, aprits ekonomika būs dominējošais. Raiva, vai vēlties paturpināt, pakomentēt pašvaldības? Redziet, pašvaldības jau dara visu iespējamo, ko viņas var izdarīt. Viņas nekad nevarēs atrisināt visu tas, kas saistīts ar katru konkrētu atkritumu aprits sistēmu. Jo mēs atbildam par iepirkumu, kas attiecās uz iedzīvotāju atkritumu apsaimniekošanu un iestāžu, bet privātās kompānijas vai privāti uzņēmumi jau slēdz atsevišķi ar šo kompāniju līgumus attiecībā uz šo atkritumu izvešanu. Mēs neesam kontrolējoši. Tas tāds varbūt mazliet nepareizs iespējas, ka pašvaldība ir tā, kas kontrolē visu tādā vertikālā līmenī. Tā tas gluži nav. Mums ir atsevišķas ietekmes vīrusu, bet mūsu pamatu uzdevumi ir mazliet savādāk. Un ja mēs runājam par šo to zaļo dzīvesveidu atkritumu šķirošanu, atkritumu apsaimniekošanu, pārējām lietām, mēs tam visam pievēršam uzmanību, bet mūsu pamatu uzdevums ir tomēr strādāt ar to iedzīvotāju. Jā. Uzņēmumiem mēs piedāvājam, kā saka, tikai un vienīgi atbalstu tajā sakarā, kas ir caur Eiropas struktūra fondiem. Nav citu mehānismu, mēs šķiet var. Kolēģi māja ir galva. Man ir neliels insights, jo es
šī paša projekta ietveros un savā maģistra darba ietveros pētīju tieši koka būvniecības uzņēmumus. Un aprītes ekonomikas principu spēju ieviesties šajos koka būvniecības. Mēs tā kā pieņemtu, ka taču koka būvniecība, taču viņiem vajadzētu jau būt pēc definīcijas domājušiem apritīgi. Un tas man saslēdzās kopā ar to, ko tu minēji, par to, ka mums īstenībā pietrūkst resursi šiem otrreizējie resursi, kurus varētu izmantot jaunu produktu ražošanā. Šajā pētījumā 95% uzņēmumu būtībā, un tur tvērums bija 30 koka būvniecības uzņēmumu, es nezinu, Kristaps parasti saka, ap 100 viņi ir kopā. Tātad 30 no tiem būtībā savu produktu uzskata par atkritumiem. Un nav un neplāno nedz teiksim, kādas atsevišķas ēkas daļas paņemt atpakaļ, attiecīgi otrreizējā apritē nodot vai šo ēkas daļu nomaiņu. Un šī produkta dzīves cikls ir būtībā 10 gadi. Kāds atsevišķs ražotājs varbūt dod 50 gadus. Ja? Tad mēs ražojam koka ēkas, kas būtībā atkal jautājums par to, kā tieši konstruktīvi viņas ir veidotas, lai viņas varētu būt apritīgas, kas ir atkal cits jautājums. Bet lielākoties produkts ražojam kā atkritumu, kuru pēc tam neko vairāk kā poligonā, diemžēl, nevar nogādāt, jo viņš nav izmantojams. Laikam pieklājīgi jāatbild, bet gribējās runāt par to muļķības, absolūtas muļķības. Pirmkārt, ēkas priekš 10 gadiem. Kurš no mums būvē ēku vienalga, no kura materiāla priekš 10 gadiem? Tas pirmais ir. Bet tā ir tā realitāte, kā ražotājs to skatās. Viņi ražo priekš 10 gadiem vai iedod garantiju 1 gadam. Tie ir 2 dažādi termini. Tomēr mēs ēkas ražojam, un man liekas, mēs kā lietotāji labi zinām, ka mēs paņemam ēkas pat visprastākās vasarnīcas no koka. Neviens netaisās lietot tikai 10 gadus. Man personīgi jau ir vasarnīca no koka jau 11. gadu, un es esmu pārliecināts, ka viņa būs vēl vismaz tik ilga, un ja ne ilgāk, ar visām manām muļķībām būvniecībā, ko es pielaidu. Tās, ko es laboju. Jā, bet jautājums ir, vai viņi paredz vispār iespēju? Jā, otrs ir paraugies pat no savu biznesu. Jā, ka mēs pieņemam, ka viņi tomēr dzīvos 30 līdz 50 gadus, tomēr tā jāpieņem. Mēs gribētu, jā. Jā, bet tā tas arī ir. Tajā brīdī tagad jau es uzbūvējusi pāris industriālus parkus, un tagad būvēs jaunu. Tā, bez skaistiem dokumentiem, lojot roku uz sirds, vai tu tiešām domā, kas ar šīm ēkām būs pēc 40 gadiem? Un ko tavs uzņēmums taisās pēc 40 gadiem šobrīd iesākt ar tām ēkām? Tīpaši, kad viņas pieder tev. Koku būvniekiem šīs ēkas jau nepieder. Viņas ir aizbraukuši pa visu pasauli, tā skaitā uz Jaunzēlandi. Jā, bet te man uzreiz gribas vienkārši tev apstādināt, jo arī no koka var uzbūvēt neilgtspējīgi. Nē, var uzbūvēt tā, ka viņi nākamā dienā sabrūk. Protams, bet vai pat neuzbūvēt vispār. Tas ir skaidrs, bet ja mēs runājam in generāli vai normālu gadījumu, viņš ir lietojams. Otrs, starp šiem 30 ražotājiem gan jau bija grūti atrast kaut vienu, ko nosaukt par lielo ražotāju. Eiropas izpratnē, pat Latvijas izpratnē, vai ne? Un tas ir tas zaļā kursā un pirmkārt, kad vārdu lietojas zaļais kurs, es labi apzinos, ka tās ir vairāk 80 direktīvas un regulas, un katrs var atrast savu nišiņu un runāt par zaļo kursu. Tāpēc es atļaujos tik neprecīzi pateikt, bet šajā zaļā kursā apritīgumā ir iestrādāts, piemēram, mēbelēm, ir ielikts šī labošanas stāsts. Viens soli aizējam atpakaļ no mums, kas ir mēbeles, gan varētu domāt, ka mēs lietojam 5-10 gadus. Un tajā brīdī tas ir arī lielais risks Latvijas uzņēmējiem, atkal, ka mēs atgriežamies pie reāliem Latvijas mēbeļu ražotājiem, kuri tikai daži varētu nosaukt, ka viņi pietuvojās kaut kur lielam. Ka tajā brīdī, ka viņam būtu tā kā autoindustrijā jāuztur 30 gadus detaļas
lai varētu salabot, tad visticamāk ļoti daudz mazais un vidējais biznesa visā Eiropā izzudīs, vai mēs ražosim absolūti unificētu, visi vienādas produktus, jo nedomājies pat, ja tu ražo šo krēslu. IKEA princips, jā, nu, IKEA jāveic princips. nomaiņa, jāparedz cits vispār ražošanas. Jā, un tas ir pavisam citu veidu biznesa, un tāpēc šis apritīgums, ja mēs viņā uzliekam pārlieku augstas prasības, viņas principā izbeidz biznesu. Vai arī liek tev melot kā dīzeļgaitā, kad tu saki, ne, ja Bogu pēc 30 gadiem es tev iedošu šo labojamo lietu. Bet uzdodam to jautājumu, mēģinam atbildēt uz viņu no otras puses, nevis tā kā, kas nē, bet kas tad jā. Jo sanāk, ka mēs tad jau tuvojoties noslēgumu, jau sakam, nē, nu vispār jau nav jēgas. Manā skatījumā apritīgums ir tajā brīdī, ja mēs koka ēkas vai jebkuras citas ēkas nojaucot, jautājums ir, protams, kā viņas ir būvētas. Vai pārbūvējot? Jā, vai pārbūvējot. Jā, tas nākamais lieta, ka pārbūvēt, tas ir īstenībā būs jaunais vilnis, jo šobrīd dēļ jaunām energoefektīvas. Tā ir atbild uz tavu jautājumu man, tā kā. Jā, nē. Ko mēs domājam par savām ēkām? Nē, par savām ēkām mēs domājam par to, ka mēs izpildām pasūtījumu, mēs esam ražotāji, mēs uzražojam to ēku, kāda mums ir paprasīta, un lielākoties mēs esam diezgan lepni par visām ēkām, ko mēs esam uzbūvējuši. Vai saražojuši un beigās uzbūvēs cits. Bet drusku nojauc man, protams, no domas, bet jebkurā gadījumā atgriežoties pie šīm ēkām dzīves cikla galā vai mēbelēm dzīves cikla galā, ir jautājums, kā viņas savāc un ko ar viņām pēc tam var iesākt. Un, manuprāt, tas jau ir jauna veida biznesa. Un šajā gadījumā ne jau Kronošpans, kas Latvijā izmanto šīs recycled wood, viņš vāc atpakaļ savus visus OSB laminātus un kokskaitu plānus pa visu Eiropu. Viņš jau vāc jebkuru kā... Viņam šis nosacītais atkritums ir izejviela, tikai, lai tas izejviela rastos, tam atkritumam ir pareizi jābūt pārstrādātam. Ticat man tajā brīdī, tur sākās 101 niansīte, lai viņš, jo paši arī visas drēbes var pārstrādāt, bet tajā brīdī, ka jūs savam mazajam bērnam pērkat spilveni, tad jūs neskapēc izvēlaties tomēr dūnu spilveni, nevis plūksnes no vecām drēbēm, kurām līdz galam jums nav pārliecība, kas viņā ir bijis. Tas ir, mēs esam kā patērētāji, mēs arī izdarām. Tas, kas mums jādara, lai tas materiāls būtu pēc iespējas tuvāk izmantojums, iespējams caur atkritumu saimniecību, iespējams kā labojums, un beigās es gudrā sieviešu žurnālu izlasīju, man tas sajūsmināja, tas ir tīpaši vidējā Latvijas sievietē, baigi labais padoms. Pērkat tikai dārgās zīmogu, somijas un kurpes, jo viņas mūžīgi jūs varēsiet mandelē pārdot kādam citam, kas nopirks. Tas, protams, ir baigi labais padoms Latvijas vidējai pirktspējai, ja, ar Chanel somijas un vispārējais. Bet tā arī lieta. Teorijā mēs varam mainīt paši savu domāšanu. Ja mūsu mēbele un lielākoties Latvijas masīvu koku mēbeli ražotāji ražo tiešām tuvu vai mūžīgas mēbeles. Tikai mums neskapēc viņas apnīk kaut kādā vienam dzīves ciklā. Bet ja mēs paši sevi mainīsim, mums viņas neapniktu, patiesībā viņas var lietot ārkārtīgi ilgi šitie te draņķi, uz ko es sēžu, izjuks daudz ātrāk nekā to, ko mūsējie ražo. Un beigās tos varēs pārstrādāt kaut vai kokskaitu plātnē, šito es nezinu, kur liks pēc atkritumiem. Ja, te arī tad pakomentējot, mēs atgriežamies pie tā, vai to koku šajā gadījumā varēs vispār pārstrādāt. Vai viņš nav ķīmiski apstrādāts tā, ka tu ar viņu vispār vairs pēc tam nevari darboties, kas ir tā būvniecības īstenībā? Būvniecībā, starp citu, tā ir mazāk problēma. Tas ir, protams, būvniecībā, ja terases arī ir būvniecības sastāvdaļa, protams, ka dziļi impregnēti materiāli ar attiecīgi impregnēti, bet ja mēs runājam par nesošām sijām un, nezinu, CLT, koka karkasiem vai kas, viņi ir absolūti, viņi nav piesūcināti. Jā, bet tajā būvniecības atkritumu klājumā tas koks vairāk tomēr intensitāte lielāk ir tādam, kas ir apstrādāts, impregnēts un nevis konstruktīvajiem. Nav. Nē, lielākoties... Vispār jau viņu grūti pat ir uzskaitīt. Pirmkārt, pat klasiskā koka ēka, koka loma ir tikai saturēt vati, jo tā ir vislētākā koka karkas ēka, ja, kurā ir viņu... Tur ir tie materiāli tīri, ja mēs runājam arī tādiem ļoti guļbūvēm vai CLT ēkām, kas ir tiešām masīvi koka risinājumi. Viņiem ir līmes klāt, bet tas līmes netraucē viņus izmantot otrreizēji. Ja mēs aizējam tiešām dziļi impregnētiem produktiem, nezinu, elektrības stabi. Elektrības stabs tiešām ir bīstamais atkritums. Bet tāda kā elektrības stabu
produkti mums ir salīdzinoši mazi un nevelti viņš ir bīstamais atkritums, ka mēs negribam, lai tas elektrības apps nopūst un apgāžās. Nu, tā kā, nē, tur īstenībā ir ok. Šobrīdējā tā kā koksnes apstrāde ar ķīmiju netraucē koksnes otrreizēji izmantošanai? Lielākoties netraucē. Šobrīd tas pagātnes koks, jā, kas šodien nonāk atkritumos. Jā, tur, protams, smagie metāli un vispārējais tiek sekots līdz tām visām atkritumu kravām. Tur nav jautājumu, tas tiešām tiek darīts, bet jaunais nav. Tu runā to, ko būvē šodien. Tā kā, ko uzbūvē šodien, tas pēc tiem, tu teici, 50 gadiem, ja tiek pārbūvēts vai izmantots un nonāk otrreiz apritē, ir lietojams un pārstrādāts. Es vēl esmu neglābjams optimists, ka pēc 50 gadiem cilvēki būs drusku gudrāk vēl par mums šodien, un pat ja to, ko mēs būtu varbūt arī izdarījuši, tas, kas šodien nav izdarāms, viņi atradīs tam risinājumu. Bet nē, šobrīd mums tajā ķīmijas ziņā Eiropas Savienība gan ir izdarījis reizē labu, varbūt reizē arī sliktu lietu, bet viņi tiešām ir viņas ir radījuši tik dabai draudzīgas un maigas lielākoties, ko mēs drīkstam izmantot, ka tur īsti ar to problēmas vairs nav. Okay, labi, tas jau ir kaut kas pozitīvs, kam pieķerties, kur iespējams ir potenciāls. Kas vēl mūsu domāšanā būtu tā kā jāmaina, lai mēs varbūt varam vienoties, ka mēs tomēr gribētu redzēt vairāk tādus tomēr saimnieciski darbojošos industrijas un tā skaitā iekš industrijām uzņēmumus, kuri domā par šīm lietām, right? Jā. Labi. Tad kas vēl mums tai domāšanā ir jāpamaina, lai virzītos šajā virzienā? Un nevis no tā obligātā un likumdošanas skatu punkta, bet varbūt tā bottom-up nevaru izvairīties no šī salikuma. Ja? Kā mēs no iekšienes, no industriju iekšienes, no uzņēmuma iekšienes varam veidot šīs pārmaiņas. Un attiecīgi, kā pašvaldība var atbalstīt, kā uzņēmēji attīstītāji var atbalstīt? Ja pašvaldībām nav tikai stāsts par atbalstiem, bremzes jums ir pietiekami daudz, sākot ar vietēju iedzīvotāju domu, vai drīkst vai nedrīkst būt rūpnīcas blakus, beidzot ar būvvaldes ātrumu vai lēnumu. Tā kā, zināmā mērā, tur jums ir ļoti daudz funkcijas. Es nepārmetu Salaspilī par to, bet jums neko slikti neesmu dzirdējis. Bet kopumā Latvijā ir daudz, piemēram, mēs zinām. Tā kā tādā ziņā pašvaldība varētu netraucēt veidoties uzņēmējdarbībai, protams, saprātīgai. Tur ir saprotams, ka tur nedrīkst atkritumu poligonu taisīt blakus bērnu laukumam. Tas ir saprotam, bet arī nevar būt pārspīlējumi, kas, diemžēl, Latvijā ir. Ja mēs runājam par to sadarbību, vēl viens atgriežos pie tā, ka mēs kā uzņēmums, kā personība esam egoisti un mēs vienmēr skatīsimies savu personīgu izdevīgumu. Tāpēc pat Latvijā, kur teorētiski mums ir koks un mēs beidzam ar visiem iespējamiem gala produktiem, mums bieži vien ķēdē kaut kur ir pārāvums posms, kad, piemēram, dēļ aiziet eksportā un piemēram, mēbeļnieki vai būmājnieki importē koks no Igaunijas vai Zviedrijas, jo vienam ir izdevīgāk pārdot ārpusē, otram ir izdevīgāk nopirkt no ārpuses un pārmest grūti. Tā ir tā viņa loģika, bet turpināt sarunāties. Mūsu nozarē, manuprāt, mūsu diskusija iekšējā ir diezgan kvalitīva. Mēs ļoti daudz lietas tiešām radām, līdzīgi kā, industriāla parka mums ir IT platformas un vispārējo, kur mēs redzam tiešām absolūti katru personīgo izdevīgumu, kāpēc samesties un darīt kopā. Un tās sarunas notiek. Un lielā mērā es ceru, ka tas arī novedīs pie tiem rezultātiem. Bet vienīgais, kas ir, mēs esam lēni gan domāšanā, gan darbībā, tāpēc nekas nenotiks drausmīgi ātri un lecienu veidā. Tāpēc visiem pārējiem jābūt drusku pacietīgiem, nevis visu laiku jāpārmet un jāizvelk no citas pasaules kaut kāds ideālais piemērs, kur tu redzi, jā, un tad tu brāzi sejā, kā tu to nemāki. Nonāksim līdz tam. Jo savādāk nelamājam Latvijas vietējo kapitālistu un uzņēmēju, jo tā jau viņam mirkļiem pašapziņu un pašcieņa ir iedzīta dubļos. Paceļam viņas saulītē. Kā varētu varbūt, kā lai saka, vairāk izcelt saulītē, lai nezaudētu tajā konkurētspējas, maratonā, ja tā varētu teikt. Mūsu lielākā nelaime kaut kad jau atnāks, bet varbūt mēs varam kaut kā pārlikt pār tam.
Un nokļūt uzreiz priekšgalā. Nē, nu nelaime tā, ka ekonomika ir drausmīgi garlaicīga tēma. Mums ir knapi turās viens nedēļas dienas biznesa žurnāls un Latvijas rādio, ja tu par ekonomiku tikai dzirdi tad, kad kaut kas slikti ir vairāk vai mazāk. Mūsu sabiedrībā ekonomika vai uzņēmējdarbība nav interesantais temats vai kas, un tā iemesla dēļ jau ir loģiski, kā mēs iegūstam informāciju, vai nu savā iekšējā kopienā, kur īstenībā vairāk vai mazāk parasti ir slēgta, vai viņā nav pārāk daudz izmaiņas, vai arī mēs izlasām kaut kur izlasām. Un ja neviens nekur neraksta un nerunā, tad arī neuzinām. Tā kā kopiena, manuprāt, ir diezgan spēcīgs atslēgas vārds, lai tiešām, ja tā ir motivējoša un atbalstoša, tad ir iespēja izrauties. Kaut kādus piemērus jau mēs kaut kad redzam. Bet viņi ir ļoti daudz, mēs patiesībā neberam pelnus uz galvas. Mūsu nozarēs ir ļoti daudz patīkami forši piemēri, kur notiek šī sadarbība. Vienmēr gribētos vairāk, vienmēr gribētos vērienīgāk, bet beigās jāsaprot, ka tās kopienas, pirmkārt, viņas vada izdevīgums, otrs ir jāsaprot, ka mums ir daļa kapitāla, kas pieder ārvalstniekiem, un lēmumi netiek pieņemti ne Rīgā, ne nekad kur citur Latvijā, un otra daļa, kas tiek pieņemta Latvijā. Un tās lielākās kopienas vai efektīvākās izveidosies tur, kur ir lēmumu pieņēmēji mūsu pašvietējie. Un tā iemesla dēļ neizceļam vienmēr ārvalstu kapitālu kā labāko piemēru vienkārši latvieši un Latvijas iedzīvotāji runājam savā starpā. Forši, paldies! Jā, no manas puses mazliet jau ir tā, ka tas vēlns slēpjas jau detaļās. Tā, ka mēs runājam par šo simbiozi un šo parku un šīm idejām, kamēr nav precīzi zinām visi aprēķina izmaksas un pārējais, ir ļoti grūti prognozēt, kas notiek tālāk. Jo tas ir tiešām noteicošais faktors, jo tikai tajās detaļās būs atbildi uz jautājumu, cik ilgspējīgs vai cik nākotnē izdevīgs šis projekts veidojas. Un kas attiecās uz pašvaldībām, šeit jau tik ļoti labi piezīmēts. Mēs jau pārstāvam iedzīvotāju. Un iedzīvotājs ir daļa, tā ir mūsu sabiedrība, un dažreiz viņš ir pretimnākošs uzņēmējiem, dažreiz viņš nav pretimnākošs uzņēmējiem. Jā. Un šajās situācijās, protams, ir ļoti grūti pieņemt lēmumus, jā, ļoti daudziem. Par Salaspili es tā neteiktu, piemēram, depo vietām tiešām mums arī bija atsevišķi iedzīvotāju protesti. Mēs to pārveidojam par rūpniecisko zonu un ir pagājuši 5 gadu un ir liels loģistikas centrs un tas ir iegūms visiem. Turpretī nāk darba vietas. Jā. Ja mēs runājam, piemēram, atkal par tiem gadījumiem, kad ir augsta tehnoloģija attīstīta uzņēmumi, inovatīva uzņēmumi, viņi nevienmēr ir lieli un ar lielu darbinieku skaitu. Un te ir nāk pretī. Ja man ir uzņēmums, kurā ir 16 darbinieki, un tas ir ļoti inovatīvs, ļoti labs uzņēmums, tad ļoti iespējams, ka no Salaspils tur neviens nestrādās. Un tas stāsts par to, no kurienes tad pašvaldības makātā nauda parādās. Viņa neparādās no uzņēmuma. Uzņēmums nemaksā ne uzņēmuma ienākumu nodokli novadam. Viņš maksā nekustamā īpašuma nodokli, kas atsevišķos gadījumos nebūtu nav nekāda grandiozā summa gadā. Un tālāk ir šis te iedzīvotāja ienākuma nodoklis. Ja viņš ir deklarēts un dzīvo Salaspilī, tad tā nauda lielākā daļa no šīs naudas ienāk pašvaldības šajos līdzekļos. Tad ir izmērāms jautājums par to, cik izdevīgs tas uzņēmums ir vai cik pozitīvi ir viņa ienākšana pašvaldībā. Protams, ka mēs šobrīd skatāmies uz šīm lietām ļoti vienkārši, lai tā ekonomika attīstās. Katrs biznes rada blakus biznesu, varbūt ēdinātājiem kaut kas būs, varbūt vēl kaut kam kaut kas būs. Tā ekonomiskā attīstība balstās uz šīm lietām. Ja runājam par pašvaldības atbalstu, tad atkal ir tas stāsts. Ja mēs dodam nodokļu atvieglojumu, pieņemsim nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojums kādam šāda veida industriālajam parkam, ir jābūt ļoti skaidram pamatojumam, jo blakus ir cits industriālais parks, kurš nesaņem šo atvieglojumu. Ja? Tad tas jautājums ir, kā mēs to spējam salīdzināt, kā mēs to spējam definēt, un vai mēs šajā brīdī neiejaucamies tajā brīvajā konkurencē. Jo tas arī ir svarīgs faktors, lai viens neražo koku uz ekonomiskiem pamatiem, un otrs ražo subsidētu, bet pārdot tajā pašā tirgū. Jo tajā brīdī viņa cena būs neizdevīgāka. Jā. Mēs runājam par šīm lietām, kur mēs nevaram izvairīties piemērot elementāras tirgus ekonomikas principus tajā skaitā. Atbalsts var būt, bet tad viņam ir ļoti skaidri jābūt definētam tajā skaitā likumā un jābūt saprotam, kādēļ mēs to darām. Jo pretējā gadījumā mēs vienkārši kropļosim tirgu un cietīs tas mazais ražotājs un cietīs tas, kurš visu darīs, kā saka, saviem spēkiem vai būs izveidojis savu biznesu agrāk, jā, kas arī var būt tā. Jā.
Jā, vēlreiz, kas tajā domāšanas veidā no iekšiņas varētu būt maināms? Manuprāt, tas, ko mēs dzirdējām pašā sākumā, šajā prezentācijā, tur bija visi aspekti un visi dažādi ķirsīši, kas varētu šo cilvēku pieņemt šo lēmumu, būt šajā teritorijā, vai arī pieņemt lēmumu nē. Jo no visas tās prezentācijas, ja man personīgi jāuztais tāda sava lista, tur bija vairākas lietas labi. Koka apbūve, industriālā teritorija, varbūt man tas varbūt tā nepatiktu kā iedzīvotājiem, bet tā būtu mana izvēle, bet tad atkal iet mobilitātes punkts, bija kopienas, tie ir, tātad tu saliec savus plusus un mīnusus un pieņem lēmumu. Un tā lēmuma pieņemšana, manuprāt, ir tas atslēgas vārds, jo lēmumu pieņemšana var būt dažāda. Labs lēmums, slikts lēmums, bet lēmums ir jāpieņem. Varētu teikt, ka mēs vienkārši mēģinām atvieglot to ceļu tiem uzņēmumiem, kuri šo ceļu vēlas iet, un nevienmēr tie būs tie, kuri tagad ar karogu pa priekšu, bet kuri vēlas vispār mainīties, un tad vēlas būt daļa no kopienas, kas varbūt apkārt mainās, kas varbūt industrija ietvaros, tāpēc ir šie industriju kvartāli vai visas jau starpindustriju sadarbības ietvaros, viņus pavelk līdzi, es redzu, kā man kaimiņš darbojās un kā viņš ir inovējis, izdarījis mājas darbu, es arī varbūt varu. Ja? Radīt arī teritoriālu iespēju viņiem būt blakus, jo bieži vien varbūt mēs satiekamies šādā formātā, bet katram darbības lauks ir pa visu Latviju, būtībā mēs droši vien nosaktu, ja? pat ārpus Latvijas. Mēs satiekamies konferencēs Briselē, Kopenhāgenā un to dzirdam un redzam, bet tā spēja satikties atsonē un darboties blakus ir tas, kas varbūt atvieglo to ceļu. Vismaz tā es to redzētu, lai tajā maratonā iedot viņiem vismaz kaut kādu sprintu un nav vairs šo aizspriedumu, man pašam ar šito jātiek galā. Jo tas, ko es atsaucos uz tām intervijām, uz šiem aptaujas datiem, ka viņi jūt to, ka tā ir viņu struggles. Katra uzņēmuma struggles tagad ievieš šos aprits ekonomikas principus, bet būtībā tas ir industrija un vērtības ķēžu jautājums, kopienas jautājums. Es mazliet to pakomentēšu. Viena laba lieta tajā noteikti ir, un man jāsaka tā, ka tas ir šādu parku var piedāvāt sabiedrībai, var piedāvāt kopienai. Tā ir laba atbilde par to, kas notiks, cik man mašīnas brauks vai nebrauks mašīnas, iespējams man nevedīs tik daudz atkritumus ārā un tā tālāk, un tā ir iespēja kaut ko piedāvāt arī tam vietējiem iedzīvotājiem. Bet es ļoti zinu arī labi no atsevišķiem reāliem piemēriem, ka pat tad, kad tiek piedāvāts uzlabot to situāciju, uzbūvēt, bērnu laukumu, vēl kaut ko. Atsevišķos gadījumos, tā tas iedzīvotājs saka, man tas neinteresē. Tas ir līdzīgi kā ir ar vēja parkiem, kas lielā mērā ir svarīgs jautājums no tāda enerģētikas viedokļa mūsu valstī, bet neiet viegli. Tā pretestība ir diezgan liela. Un šeit, protams, ir jautājums arī par tiem mehānismiem, ko tu vari piedāvāt tiem iedzīvotājiem, lai uzlabotu arī viņa to vidējā. Es domāju, ka tā kopumā ņemot mums kā sabiedrībai jau ir jāaug. Jāmaina jau tā domāšana, un tad lēnu garu tas attīstās. Bet biznesā, manuprāt, tik un tā visu nosaka tomēr skaitļi un iespēja nopelnīt. Un viena lieta, ko es noteikti, ja man būtu jāprezentē šis parks, es atgādinātu, ka jūs atrodaties pie lielākā Latvijas darba spēka tirgus, kāds vien Latvijā ir. Un, godīgi sakot, tas ir viens jautājumiem, kas šobrīd uzņēmējiem ir, kur darbo darbiniekus, un Pierīga ir superīga vieta, tīpaši, ka Rīga grib, varbūt viņi tā skaļi nedeklamē, bet viņi lēnām spiež ārā rūpniecību no savas teritorijas dažādiem instrumentiem, un jebkurā gadījumā šis ir superīga vieta no darba spēka viedokļa. Un otrs ir, lai cik es biju skeptisks, un es jūtu, ka man vairāk neaicinās šādām diskusijām, bet lai cik būtu skeptisks, bet jebkurā gadījumā ir mērķis jau dabūt tos 30 uzņēmējus. Jums jau nevajag ne tos 10 000, ne tos 1000, jums vajag tieši tos 30. Un es esmu diezgan absolūti pārliecināts, ka 30
būs Latvijā uzņēmēji, pat lielā mērā es ticu, ka tie būs vietējā kapitāla, kuriem tiešām šis ir risinājums, ko viņi ir meklējuši. Es arī tā ceru un tiešām ceru, ka mēs varēsim iedot viņiem to papildus, kā saka, nitro pogu. Un reizē arī rādīt to piemēru, kur visi no jums adresēja, ka jā, sabiedrība nemīl uzņēmēju darbības, sabiedrība nemīl biznesu, bet varbūt šādā veidā viņi to iemīl un varbūt caur šo sadarbi un šo formātu un vispār procesu, kā mēs šo daram, tas arī rada savādāku, pieejamāku priekšstatu. Mūsu mērķis bija nokartēt šo jautājumu, un es zinu, ka te ir vēl ļoti daudz, uz ko mēs varētu detalizēt. Es domāju, ka šī nav pēdējā saruna, un tāpēc tas tieši ir tāds fóruma formāts. Mēs aicināsim tev vēl droši. Varbūt jau konkrētākās industrijās ir vērts parunāt par konkrētām iespējām, kā stiprināt un atrast tos punktus, kā mēs varam viens otru atbalstīt. Ja mēs pieņemam, ka lielākoties mēs visi esam egoisti, varbūt tad mēs esam ārpus šīs kopienas egoisti, bet mēģinam šeit rast tev kādu lielāku vērtību no tās sadarbības, no tās simbiozes. Es domāju, ka katrs no mums kā indivīds, kā profesionālis, kā personība, taču vēlas rezultātu savam darbam, un tas nav tikai racionāls un ekonomisks, vai ne? Mēs vēlamies radīt kaut kādu vidus apkārt. Liels paldies sarudu biedriem. Noteikti turpinam sarunu un vēl jau vairāk turpinam to pie garšīgām uzkodām tepat uz terases. Redziet, kā laiks mūs ir aplaimojis. Mēs domājām, ka mums vajadzēs vilkt ārā mēteļus. Bet terase ir atklātā. Paldies, lūdzu, sarunājieties, iepazīstaties vismaz ar 2, 3 jauniem kontaktiem, ko neesat vēl līdz šim šeit satikuši. Liels paldies!